Re, viss ēters ir te! Tieslietu ministrija piedāvās valdībai 4 risinājumus, kā aizvākt padomju armijai veltīto pieminekli no uzvaras parka Rīgā. Tieslietu ministra padomnieks Andris Vitols stāsta, ka pirmkārt jāpārbauda, vai Krievijas puse apkopja Latvijas karavīru piemijas vietas Krievijā, ko tai uzliek par pienākumu līgumus, kas attiecas arī uz pieminekļu uzvaras parkā. Ja Krievija to nedara, Latvija no saistībām var atkāpties. Vēl ministrija piedāvā pārvērtēt, vai pieminekļa līgums vispār sargā, jo interpretācijas par to var būt dažādas. Turklāt no līguma varot atkāpties Krievijas sāktā kara pret Ukrainu dēļ. Vēl ministrija pieļauj iespēju pieminekli pārvietot citur Latvijā. Uzvaras piemineklis šobrīd tiek izmantots nevis, lai pieminētu otrā pasaules kara upurus, kritušos, bet lai faktiski slavinātu okupāciju, slavinātu šobrīdējo Krievijas politiku un faktiski Krievijas teritorijas paplašināšanu. Un šis arguments ir juridisks arguments, jo tas ir pretrunā ar satversmē noteikto Latvijas valsts pastāvēšanas principiem. Ziņojumu par rīcības variantiem ministrija iesniegusi valdībai un Saeimas ārlietu komisijai.